18. novembrī Rīgas pilī Latvijas valsts prezidents Raimonds Vējonis Līvānu novada domes priekšsēdētājam Andrim Vaivodam pasniedza 4. šķiras triju zvaigžņu ordeni par sevišķiem nopelniem Latvijas valsts labā. Kopš 1988. gada līdz šim brīdim viņš bijis aktīvs pašvaldības deputāts un nu jau 15 gadus Andris Vaivods ir Līvānu novada domes priekšsēdētājs. Spilgtā atmiņā viņam ir atmodas laiks, jo tieši tās deva stimulu iestāties zemessardzē un iesaistīties sabiedriskajos un politiskajos procesos. Tā bija Tautas fronte Rožupē, kur arī Tautas frontes nodaļu vadīju. Tālāk bija barikādes, visas šīs te piedalīšanās barikādes, zemessardzes. Tas bija ļoti labs tāds laiks un interesants laiks un ļoti nopietnas laiks, jo zemessardze toreiz veidojas un būtībā arī daudz ko izšķīra sabiedriskajā kārtībā un viss pārējais. Un pats galvenais bija, kad stājoties zemessardze bija iespēja atteikties no iepriekšējā zvērsta, ko es biju nodevis padomju armijā. Tas bija tāds atsakies no zvērsta un pēc tam pieņem mūsu Latvijas tādas zemessardzes šo te armijas zvērstu un tas tāds ļoti emocionāls. Nu un protams, kad tas bija arī laiks politiskajās līnijās, kad vairs nebija viens kandidāts uz konkrētu vietu arī ciema padomē kā deputāts, un tas man lika būtībā piedalīties pirmo reizi 28 gadu vecumā arī vēlēšanās, jo nu, bija jāizstāv savas idejas, tas bija cīņa par neatkarību, sākās viss šis te, un tāpēc jau īstenībā es esmu politikā, savādāk jau es noteikti nebūtu gājis. 28 gadu vecumā Andris Vaivods kļuva par vienu no 25 Rožupes ciema padomes deputātiem. 1999. gadā viņš bija klāt pie Līvānu novada izveides, bet 2002. gadā kļuva par Līvānu novada domes priekšsēdētāju. Tāpat viņš bija Sprēļu rajona padomes priekšsēdētājs un vadījis Latgales plānošanas reģiona attīstības padomi. Šobrīd Andris Vaivods ir nevien Līvānu novada domes priekšsēdētājs, bet arī Latgales plānošanas reģiona attīstības padomes loceklis, Zemkopības ministrijas lauku attīstības programmas uzraudzības komitejas loceklis un Latgales speciālās ekonomiskās zonas priekšsēdētāja vietnieks. Līvānu novads viņa vadībā no bezdarba galvaspilsētas ir attīstījies par vienu no vadošajiem reģionālās attīstības centriem Latgalē. Ļoti grūti bija pirmie gadi un pēdējie gadi ir ļoti grūti strādāt palikuši. Es atceros, ka es kādreiz varēju vienlaicīgi vadīt gan Līvānu no domi, rajona padomi un plānošanas reģionu, tad šobrīd viss spēks un iespējas tiek atdotas Līvānu novadam. Attieksme daudzu lietu, kas tiek virzītas no augšas un Eiropas naudas apguves sarežģītība, kas šobrīd ir, kāda slodze ir uz darbiniekiem, kāda slodze uz pašu un uz visu arī uz budžetu un uz deputātiem, kāda atbildība tā ir. Gan par grūto darbu šobrīd, gan par iepriekšējos gados paveikto Andris Vaivods saka paldies ikvienam Līvānu novada iedzīvotājiem, uzsverot, ka visi panākumi gūti strādājot komandā. Es lepojos vairāk ar savu komandu, ar saviem varbūt darbiniekiem, ar saviem Līvānu novada iedzīvotājiem, cilvēkiem, kuri spēj un ir gatavi uz labām lietām, ja viņi saprot, tad šī palīdzība, šī spēja vienoti virzīt daudzas jautājumus. Es domāju, ordeņa, tātad trīzvaižņa ordeņa saņemšana un piešķiršana, es domāju, tas ir tāds notikums, kurš ir nopelns visa Līvānu novada iedzīvotāja. Tātad katrā šī ordeņa daliņa ir katra mūsu iedzīvotāja veikums un arī domes administrācijas šo cilvēku. Un būtībā ar šo ordeni tiek novērtēts ne jau priekšsēdētāji, bet Līvānu novada veikums šajos te gados. Tuvākajā laikā paredzēts pilnveidot domes saistošos noteikumus un nolikumus, lai uzlabotu un pilnveidotu domes darbu un pakalpojumu kvalitāti, bet daudz enerģijas dome šobrīd velta cīņai pret valsts nodomiem optimizēt skolu tīklu, jo virzītā reforma paredz no 4 pašreizējām Līvānu novada vidusskolām saglabāt tikai vienu Līvānu pirmo vidusskolu.
Es izdarīšu visu, lai tas nenotiktu. Es esmu šobrīd iekustinājis pašvaldību savienību reģionu attīstības centru. Es esmu šeit pašvaldību vadītājiem griezies ar šo te jautājumu aktualizēšanu. Attapieties, mīļie cilvēki, tie, kas atbalsta šādas muļķības. Jo kur tad šie bērni paliks? Ne jau bērni, bet vecāki, jaunās ģimenes skolotāji. Viņi jau nepaliks ne Līvānos, Preiļos, ne Daugavpilī, Rēzekne. Visas ģimenes, kuras vīrs varbūt bija skolotājs, vīrs, viņš strādāja uzņēmējdarbībā, viņš būtībā salasīs mantiņas un visi būs projām uz Rīgu vai arī vispār uz ārzemēm aizbrauks. Mēs uz 20% vēl izslaucīsim Latgali. Dome savākusi 3390 Līvānu novada iedzīvotāju parakstus par iecerētajām izmaiņām izglītības reformā, un šonedēļ dome nosūtījusi šos parakstus, kā arī vēstuli Saeimai, ministru kabinetam un Izglītības un zinātnes ministrijai ar aicinājumu neatbalstīt šīs izmaiņas. Triju zvaigžņu ordeņa virsnieks Andris Vaivots ir apņēmības pilns kopā ar savu komandu darīt visu, lai novada vidusskolas netiktu slēgtas.